Ja jums ir veikta krūtsvēža operācija, ļoti iespējams, ka operācijas pusē esošā roka un plecs būs mazāk kustīgs, kas ietekmēs jūsu ikdienas darbības. Piemēram, būs grūtāk apģērbties, sasiet šņores apaviem, ķemmēt matus. Lai uzlabotu dzīves kvalitāti, jums jāvingro, īpaši uzmanību pievēršot tieši stiepšanās vingrinājumiem ķermeņa augšdaļā. Sākumā būs grūtāk, īpaši, ja operācijas laikā izņemti daudzi limfmezgli. Šķitīs, ka muskuļi ir vājāk nekā pirms tam, bet tas ir normāli. Vingrošana jāuzsāk ļoti lēnām un slodze jāpalielina pakāpeniski. Vingrojums, ko es šobrīd demonstrēšu, ieteicams izmantot pacientiem pēc krūts operācijas, bet ņemiet vērā savu fizisko stāvokli un cik jūs spējat izdarīt. Nav jāsasniedz maksimums jau pirmajā vingrošanas reizē, bet sākumā mēs apgulsimies, lai vieglāk atversim abas rokas kopā un celsim rokas pāri galvai, cik atļauj. Ja šeit jau ir maksimums, tālāk neejam. Jājūt vieglas iestiepums, sāpēm nav jābūt. Un laižam lejā. Ielpojam. Un izelpā ceļam augšā. Ja jūtaties brīvi, laižiet rokas mazliet tālāk. Un ar katru reizi, ar katru nodarbību, ar katru nedēļu, rokas atļaus nolaisties arvien zemāk. Jā, un tad nākošais jūs paceliet abas rokas uz augšu. Un arī šeit katram savā amplitūda, katrs jūt iestiepumu. Apstājās un laižam lejā augšā. Un lēnām laižam lejā. Un ar katru reizi izdosies arvien labāk. Rokas var palikt arī zem pakauša. Savieno elkoņus un atvert. Aizvert. Atvert un mazliet paturēt. Tikai, ja ilgāk turēsiet, varam ciet lēnām, jo var veidoties asa nepatīkamu sajūtu. Varat izmēģināt vingrot pēc siltas dušas, kad muskuļi ir atslābināti. Ņemiet vērā, ka ja novērojiet, ka pēc vingrošanas ir kādas nepatīkamas izmaiņas rokā, plaukstā, krūtīs vai plecos, rodas pietūkums, vingrojums pārtrauciet un vērsieties pie ārsta. Ja jums diagnosticēta limfedēma, jābūt piesardzīgai dubultā. Noteikti pirms fiziskām aktivitātēm apspriediet atļautās un aizliegtās kustības ar ārstu un fizioterapeitu. Savā ikdienā iekļaujiet arī sirds un asinsvadu vingrinājumus, ko dēvē par kardiotreniņu. Jūs variet ātri iet, nūjot, braukt ar velosipēdu un peldēt. Vēlams 30 minūtes 5 reizes nedēļā. Tas uzlabos sirds veselību un palīdzēs uzturēt veselīgu svaru. Pirms došanās pie ārsta vai fizioterapeita atrodiet internetā video ar vingrojumiem pēc krūtsvēža un pajautājiet, vai drīkstat tos atkārtot mājās. Bet ikdienā lifta vietā izvēlaties kāpnes, ejiet nevis uz pašu tuvāko pārtikas veikalu, bet to, kas atrodas nedaudz tālāk. Mājās, runājot pa telefonu, nevis sēžat, bet gan staigājat apkārt. Katra kustība, ko veiksiet, uzlabos jūsu pašsajūtu un veselību.